Sveiki. Šiandien pasakyk nedaudz par valču 63 ED, kuris nozīmē Eko direkts. Kāpēc bija pastāstīt, kāpēc pats meklē YouTube kaut kāds informācijas, nekas īsti nesanāca. Domāju, kāds ir, kas ir. Tagad bišķiņai pabraucis, kaut ko sapratis. Cik labs viņš ir. Vai labāks viņš ir par Heatage. Vai to paši Power Shift. Strādāju žīvs frontālo. Trakos, protams, ir nobraucis diezgan stundiņas, 6600. Tā. Apstāstīšu mums palielām, kas te ir. Tātad šī traktora uzdevums būs palielam. Visu vasaru vest ruļus. Ruļi jāsavē daudz. Ļoti daudz. Tagad zīmā es vienkārši pievedu varību ārā gotiņam. Ko es jums varu pastāstīt šeit? 13. Gada modelīte. Šitā ir mazs slēdzis, viņam ir gaismas arī diezgan aprīkots traktors vispār sanācis. Ir šitais. Vai kāds viņi arī būtu pirts, kur no Dānijas ir kā diezgan nav bijis nabaks. Ir arī uldraivs viņam iekšā. To es mēģināšu izbaudīt, tas ir es kādreiz piekabināšu viņam arkli klāt. Gaismas daudz. Tas principā ir standartiņš. Kondiška parastā. Te viss ir diezgan labi. Nekas nav jādara. Sajūgs nav, nekā nav. Liec uz priekšu, uz aizmuguru. Dar, ko gribi. Sajūgu nevajag. Bet ieradam man jau spēku dažreiz izmantoju. Kā es hidrolika arī nekāds kluķis nav. Viss notiek caur joystick un divām atsevišķām sekcijām. Katrai sekcijai var stabilizēt hidroliku. Cik ātri grib un kā tu grib, jā. Tā, ka man domāju, kā viņš vispār kustās uz priekšu. Bet viss notiek caur gāzi pedāli. Cik dzīves pie gāzi, tik ātri viņš iet. Sākumā liekas baigi gazējās. Bet te ir tik daudz visādas iespējas saregulēt viņu, ka viņš jau vispār negāzē. Var iesvai kruīzā un tad ar gāzi pedāli tikai mainās ātrums. Arī to, cik ātri pie kādiem apgriezieniem viņš uzsāk braukt. Var ieregulēt. Viss kaut ko var ieregulēt. Frontālais man ir oicki. 75. Ceļās labi. Augstums ir ļoti augsts. Ruļus ar 5. stāvu uzlikt. Šis ir oicki 75. Oģināli likts klāt viņam ir. Kas te ir uz šitiem tem? Šī ir Ranger, ko pārslēdz. Bet arī šo es nezināju, te apakšā ir klārtam kodziņu. Ko tu nospiežot. Main pozīcija ātrumam. Es spiežot vienam reiz rādās jau. Līdz atmi B pozīcija ir 12, A pozīcija ir līdz 6 km stundā, C līdz 18, D līdz 37, tad vajadzētu 43, jo traktors skrien uz 43. Jā, bet traktors nav jauns un
arī šī panelī viņš man neparāda pēdējo iedaļu. Nezinu kāpēc, bet to risinās tad, kad kādreiz man atbrauks ar datoru. Traktoram ir AdBlue. Pēc tam šī bija vienkārši darbojās, te var ieregulēt kilometrus. Apakšā kruīzā viņš rādīs, kad brauc, cik ātri grib braukt. Vai nu, šeit nospiežies šito, tu notur apgrieziens traktoram. Un tad ar gāzes pedālu vienkārši tu ņem ātrumu, cik kilometru stundā tu gribi braukt. Tas ir tā kā uz jūgvāru. Tu iestāsti, ka tev vajag piemēram tos 540 apgriezienus. Un ātrumu tu izvēlēsi pats. Var ieslēgt arī abas divas trūjas, iekšā šeit pirmais un tur parādās otrais trūjas. Un tad var ieregulēt atsevišķi visu. Un lai cilvēkam vispār nekas nav jāspiež. Arī ir sajūgam poga, automātiskais sajūgs, neautomātiski var izslēgt, ja nu kāds gribas sajūgā izstrādāt. Šī ir tā eko poga, viņš neļauj traktoru pārgāzēt, ar maziem apgriezieniem strādā, tas ir uz ekonomiku. Bremze, uz apgriezieniem domāt, es braucu par izslēgt, jo diezgan ellīgi ir ārā izviena, atlaiž gāzi, tev riteņi noglotējās un tad diezgan liels cilvēks sanāk. Jūgvārt, protams, braucošā arī tāda ir, varbūt kādām mežniekam patīk, kad uzsāk braukt, uzreiz aiziet jūdzeni. Kā atstājās tā neiet, tad ir šīs ir tas saucamais. Frontāla amortizācija, soft drive. Šie jau ir kaut kā tās, ir tās visas muļķības, kas tur nekādi ir slēdzīši, ar ko tu iestādzi katru kontaktu. Kā izrādās viens kontakts, man nemaz neiet, nemaz nezināju. Viss hidrolika automatiskā uz atšana. Un vēl, vienīgais mehāniskais kloķis traktoram ir Jaguar pārslēgts uz 540 vai 1000. Par ko es nesūdzos, priecātos, ka arī būtu vēl viens kloķītis, ar ko es vienkārši varētu ierubīt ar roku sajūgu, nevis šīs sūdainās pogas, jo man ir N-klasī, reāli bišķiņ tur čakarējās. Elektrība ir elektrība. Var ieslēgt viņu vēl iekšā, te ir diezgan daudz opciju, ko tu var saslēgt. Trīs memorijas, šeit to visu ātri var pārslēgt, saglabā iesatījums traktoram. Tas ir cīs tipus tev sajūta ir, no priekšu uz aizmuguru. Šī ir tā bremze, tur ieregulēts spēku, cik spēcīgi viņš tev bremzēs. Tad principā viņš uz vienē, kad ir ieslēgts jau, ziemā pa ledu ir diezgan sūdīgi. Maksimālos apgriezienus var ieregulēt. Tā vēl te var ieslēgt, izslēgt trūīzu, lai nejauši nenospiest uz braucot kādu pūlu. Vēl, lai nečakarētu prāt, viņš vēl sākot. Šitais ir hidroliskais asistents, frontālo numads. Ka tagad es celtu augšā, man traktors uzreiz gāzāt. Tūkums, kas viņās izslēdzis, lai viņš tur liek negāzējās. Tas ir no C uz D automātiskais, kad viņš pārslēgs range'u. Jo ar D droši vien nav prātīgi uzsākt uz pļauvu ar lielo piekabu. Kad sasniegs C pašu galu uz šosē, viņš pārslēgsies uz D un tad sam tieši tāpat uz atpakaļ. Tas ir uz priekšu uz atpakaļ, te var ieregulēt, cik jūtīgs ir šīs koķītes. Var ieregulēt, jā. Tā viņš ir vienkārši viss atslēgts, jo tas domāts tā kā ilgāk, lai viņš tur varētu. Šis ir divas viņi zin kas,
tur ir 53. Nav jausmu, kur tas nozīmē pilnībā. Te var ieregulēt to jūgvārdu, kad tu uzsāc braukt pie cik kilometriem, ja tu gribi, lai viņš iesākās. Šis ir sajūga jūtīgums, spiežot šo gāzi, cik ātri te viņš iet, lai tu varētu. Kilometru stundā pie kā izslēdzās hidraulika vispār, lai braucot kaut ko lieku nenomest lejā. Kā pilnā cukā nometīs ārkli lejā pie zemes uz asfaltu. Ar sanāk diezgan padārgi. Uzsākšana. Ieregulē apgriezienu pēc ciļa. Apgriezienu tu gribi, lai traktors sāk braukt. Šis ir domāts ūdraivām start, lai viņš nokalibrējās tur un tā tālāk. Kalibrēšana ir ok. Tad tur viss strādā. Ko te vēl var ceregulēt? Kā jūs redzat, te ir vienkārši tas ir viens, te ir hidrolika. Uzspiešu hidrolīku, izvēlās sekciju. Sārākst iekšā katrai hidrolīkai, cik ātri tu gribi peldošos saliek. Nu, te var, te ir viss domāts priekš to. Šis nav tāds kliņa, tā kā. Man te viss ir izslēgts, jo pagaidām viņš tādu frontālo hidroliku. Šo pārgrožot. Aizmugurē priekš, ar ko viņš frontālais, aizmugurē ir aizmugurē, aizmugurē man ir 5 sekcijas. Te var ieslēgt īpriekšu, ja aizmugurē, tas nozīmē, ka kaut kas darbojās no frontālā un kaut kas arī no aizmugurs. Šī drūs mēs neskatāmies te, var ieslēgt divas ekrānas un tad te var izvēlēties visu kaut ko, tu var ir šitā ātrumkārta temperatūra. Tā ir hidrolika, kuru pozīcija ir ieslēgta, bet viņš te rāda viens F, kas te regulē, un tā tālāk. Tā, šīs ir Sempu 1 ūdraivai. Te var izvēlēties Sempu 2, 10. Un tādā, tās ir ūdraigi, to es viņu iestāstīšu. Vēl te var ieregulēt litri, galonis un tā tālāk. Šis ir, cerēk, ieliec iekšā, kā tu te gribi, cik plāts agregāts. Apgrieziens, nā, tas motors stundas, cik ir strādājis. Uz apgriešanos kilometru, cik nobraukt ir un cik viņš te arī būs, cik augšā paceļās, cik lejā ir. Un tad viņš izrēķina galvas hektārs. Tiem, kam ir GPS, tās ir kļūtas, tad apskatīties, kad sametās. Valtrām kļūtas metās daudz un dikti. Tad jā, te var apskatīties kļūtas. Pagaidām man kļūta nav. Ja to dienu vienu neuzmetās, tad jau gribas skurstenīm ielīst. Kāpēc tās? Tā ir, es nezinu, man ir arī N klase. Tā ir, tā skaitās 4. Sērija N klase. Valtra šī man ir trešā sērija. Valtra man ir D3 skaitās viņš, bet jā, kļūtas met ārā visu laiku un par visu, principā. Man šim modelim nav vēl nav viss ierakstījis uz lapiņu latviešu tulkojumā, tad tās kļūtas nozīmē, bet pārsvarā jau viņas pēc kāda gada iemācās no galvas, pēc tiem cipariem. Lielāko daļu tur kaut ko viņš parāk tāds jūgvārds, tai kaut kas, jā, N-klasē man ir jūgvārds, tekošā problēma. Kaut kas saķerās, ieķerās, vai huiņi zin, kas ar viņu tur notiek. Šim man pagaidām rādās tās SCR. SCR, tas ir AdBlue, protams, sapistais.
mūžīgā problēma. To es atgūšīšu un tad es ar te tikšu galā. Jā, kā redzat, man atgriezīni tagad ir tūkstot. Uz priekšu viņš iet. Vēl mazāk var iedot apgriezienus arī viņās. Un šiet uz priekšu. Vēl te ir tāds kloķītis, kurā tu ieregulē maksimālo ātrumu traktoram, uz cik tu gribi braukt. Tu nospēši līdz pusei, maksimālas aparatus tu var iedot traktoram, bet viņš ātrāk neies. To maksimālu ātrumu viņš, protams, rāda tur, reiz šo regulējot. Viņš tur arī rāda. Un iespējams man te ir vajadzīga kalibrācija uz šito. Tāpēc viņš man tur vairs nerāda 43. Jo man nopērkot šito traktoriņu bija jāizrāda joysticks. Joysticks bija beigts. Nācās viss atvienot. Vēl un vēl. Vēl es nav īsti sapratu, ko nozīmē šie. Bet tas viss ir saistīts ar kaut kādiem kruīziem un ātrumiem, kā viņš iet uz priekšu, kā iet uz ātrumu, jo šito regulētājs. Nu, var jūt, ka mainās vektors. Elīgāk vairāk ir jāgāzē. Maniņā bieži uz vidi. Jo tā traktors vietīs labāk. Frontālais saka iet, principā frontālais lido. Pērko traktors bija tā kā bija. Daudz bija domājām. Bet palielam normāli. Jo nezināju kā ir direkt. Tās valkas piedāvā direktu vērstu, ko viņam tu nepiedāvā. Kā viņš viss tur mainās un nemainās. Nezinu īsti, jā. Šis ir tāds pilnīgs automāts, kurš frontālo tiešām ērts strādāt. Arī tad, kad tā gaisa bremze ir ieslēgta, es domāju, vasarā viņi ļoti labi strādās. Jo braucot pie piekāpes, tas nozīmē, ka tu atklāji gāzi, tev traktors nobremzējās. Un tu, tev nav jāiebrauc iekšā piekabē. Nu, nav jāspēj tā bremze, es laiku tu reāli tikai uz priekšu uz atpakaļ. Diezgan labi. Nav tāds smoks. Pagaišu vasaru vēl visu laiku tāmēja ar Belarus. 950 nodro. Tā kā pie šitāda kuilīga. Ir 10 reizi ērtāk. Jo ar N-klasu valtriņu tā man ir jaunāk, protams. Un tā man iznāk aktīvs, kas ir, nu, hinteķi viņš ir. Tur slēdz ātrums viņam. Bet viņš arī ir tik automātisks arī palicis, kad ka tur arī nekas nav jāspiež, ne sajūgs, nekas tur nav jāspiež, viņš pats spiež šeit. Tāds uzmetien acis no ārts. Liepas arī ir. Šī ir Pirelli. Aizmugrē. Man sekcijas plakš. Šī tāds ir hidrolikies āķis. Nav kā tā kā citiem process ir. Te viss ir hidrolika. Āķis nāk ādā uz hidrolika. Vēl tur un vēl tur. Jā. Trāļa burka griepa šitās, man liekas, ir. Galvenā tika. Te ir kādreiz bijušas pogas. Ir palicis pār tikai štekers. Priekšā ir gala jauns riepas. Nu,
50, 80, 70, ar 42. Nav sūdīgs. Kabīna arī amortizācija ir. Jā, principā tā ir viss. Var nopirkt arī, man liekas, kā T4 sērija. Principā jūs varētu nopirkt, ka ekstras nebūs daudz vairāk nekā šajā traktorā. Es klāt redzinu grāmatiņu jau, ko viņš man te droši rāda, kad sasodīto SCR AdBlue. Neliekos ne ziņas par viņu. Galvenais, kad man ir AdBlue kamiņa līdz. Ja nu kādreiz viņš izdomās neiet. Beidzoties AdBlue, kas notiek? Traktūrom vairs nav jaunas. Kas ir stulpa. Jā, vēl šeit ir laba opcija, ja saules spīd acīs. Tad novēl klējā saule vairs acīs nespīd. Dievu dod dāvanu. Mazās gulos stāv tagad rakts. Jā, forša diena. Nu, pagaidām arī ar to pietiks. Redzēsim, kas notiks vēlāk. Piekab arī vilkt ir. Ticiet man, velk viņš labi. Es domāju, arī automāts vēl kaut kas nevilks. Tā nav. Velk spolē ārdās, nekad vispār problēma. Darbam ar frontālo ir ideāls, viņi var noķert milimetrs. Nav tur tā kā ar hītaču. Rāmē ruļis, piemēram, tur hītačam uzsākot. Jo viņam jau ir tomēr, viņš ir manuāls skaitās. Ir grūti, jo sajūta pedāls ir elektronisks. Un hītačam tur milimetriem neko nenoķert, jo ja ir jākabinās, arī viņš tur diezgan sūdīgi ir. Tev viss amatizējās, kabīna ļurkājās, deņas ļurkājās. Tu tur plivinies pa to salonu un līdz ar to tev arī kāju šūpojas pa sajūta pedālu. Jo sajūta pedāls ir ļoti viegls uztaicīts un tad bieži vien sanāk tā draustīšanos. Nu, kabināties pie hītača ir ļoti grūti. Man nepatīk. Ar šo nav nekāds vispār problēmas, te paņem uz milimetriem piebrauc klāt. Zemākais ātrums arī, ko viņš iet, ir 0,04 km stundā. Tas ir tikpat kā vispār stāv uz vietas. Meža frēzēm ideāli. Tā kā nu davai. Sekosim līdz notikumiem ar šo traktoru. Redzēt, kas notiks, kad viņam tiks atslēgts atbluvi. Un vēl. Pagaidām viss ir diezgan labi, ja kāds grib un baidās pirkt direktu. Tad es varu pateikt, ka nu, es arī baidījos. Domāju, un īsti nebija kam pajautāt, kāds viņš ir, ko viņš var. Tad pateikt es jums ar vienu. Pār viņš var daudz, strādāt ar viņu ir ērti. Bet tas ir tikai dēļ frontālo. Jā. Ir jāar. Tad, protams, ņemam hīteču. Uz aršanu viņš tomēr varētu būt, ka viņš tik patīkams nav. Jo tad gribas, lai viņš tomēr vairāk jūt to traktoru. Jo šeit viņi tā nejūt. Te tā brauc ellīgi, viss ir kaut. Visu laiku liekas, ka tu pārgāzē. Jo N klasē es zinu, kad es braucu vienkārši. Man nekas nav jāgāzē. Jo jauds pietiek. Šitā modela man arī ir 160, T163 viņš ir. N klasa man ir N154.
principā jaudas atšķirība ir 10 dzirgi. Un īsta atšķirība starp viņiem ir nevar saskatīt tikai tās kārtas, un protams gabarīti lielāki. Šim ir kaut kad ieliekšu normālāk arī par N klasīti iekšā sev. Pastāstīšu, kas tur ir. Jo Latvijā, diemžēl, nekāda baigās informācijas par viņu nav. Un vispār nav nekāds arī Valtras informācijas. To, ko viņi tur ir safilmējuši, ir pilnīgs fufels. Tagad viņš bļauj man tādu blūbēku. Lai gan bākni ir pilni. Un ielējot to 10 litrus, man tā kļūda arī pats šito gadu. Lai nu tur kāds bākā ir ielējis, nezinu, kāds sūd iekšā vai ko. Jo pielējot bāku līdz lūpai, problēma nav. Tad, kad nāk 98%, kā šitā, viņš tur raustās līdz sotakam augšā, tad ir arī problēma. Es braukā, es cenšu dabūt bāku tukšu, tad skatīsies, kas tajā bākā tur ir, varbūt vienkārši filtrs ir ciet. Ja tam nebūs filtrs un viss turpināsies dirsties, iztīrīšu vēl to maisītāju. Tādam vienkārši atbūtīgs likvidēts. Jo pagādājumu servicāju domāju, ka likvidēšu, bet atbūt likvidēšana arī 750 eiro. Dārgi. Bet sezonā atpelnās, jo nu, vienā sezonā tu principā lejot to atbūvi iekšā jau diezgan viņš tomēr ēda un maksā tas atbūvi nelēti 50 centi pagājušajā gadā bija šogad inflācija droši vien būtu 70 centi tas nozīmē, ka man bākā viens litrs degviela izmaksā es nezinu ar visām atlēdēm un vēl visiem sūdiem jau tūl pie eiro 50 es domāju, kā būs tā cena. Tad tu jāsāk domāt, kā tev lauksaimniecībām lētāk degviela, ja tev ir jāpērk AdBlue un jāpild iekšā. Un tad ar AdBlue vēl čakrējies. Jo viņš čakrējās. Arī N-klasa čakrējās ziemā, ir sevišķi. Tiršās pēc vienas vietas. Tā var. Labi. Līdz nākamajai reizei. Nākamais varbūt būs emplācija parādīšanas. Kā tur iet. Kas bija moments, ko es palaidu garām ar šo traktoru? Ir tas, kad Valtrai jātā jaudama, tagad ir 163 zirgi. N-klasē 154 zirgi. Ar N-klasītas pļauju. Divas pļaumašīnas priekšā aizmugrē. Iet, jā, iet, jaudz pietiek un pārpaliek. Bet, protams, mūsu karstajās vasarās viņš grib karsēt augšā. Jaudz pietiek, bet atdzesēt sevi nevar. N-klasē 4 cilindri. Šim dzērām 7,2 litri. 6 cilindri. Motors lielāks, jauda it kā tikpat, 10 zirgi, tikai, lai gan būs lielāks dzinējs ir. Bet šī faktorā es domāju, ka šim traktoram ar karsēšanu nevajadzētu būt nekādas problēmas, jo dzesēšana ir abiem mirātā elektromagnetiskā muša. Tas nu viņu uz elektrību ieslēdzās. Kad tomēr, ja pļaušanai pēkam, neiegrādījāmies uz mazu motoru ar lielu jaudu. Valtram patīk čīpot. Tagad savu traktoru tieši tāpat, kā to darīja Volkswageni. Bet viss, kas ir baigi noķipots, viss ir ļoti lielā temperatūrā. Un es jums parādīšu, kā izskatās šeit un kā izskatās N-klasē dzinējs, kā tur ir nopakots. Bet te vispār nekas nav nopakots, jo N-klases vienkārši, es domāju, ka viņi ir
tādā temperatūrā strādā ar tiem 154 zirgiem, ka tur viss grib kust ārā. Bet par to es vairāk vasarā. Tāpēc jāpērk traktoru, lielāko dzinēju ar mazāko jaudu. Uz turbīnu nebūs tik liels spiediens, jo šeit arī braucot turbīnu pat kā nav dzirdami, kad viņi tur paik švilps, jo pašām dzinējiem jau pietiek spēks sev pavūt. Tāpēc N klasē ir tā, kad viņi vienkārši ķērts kā negudra. Tagad traktoram ir tikai 1000 stundas un, protams, iztur iet. Bet jā, viņš viss dara atturbīnē. Nozīmē lielas temperatūras darba. Un to es vēl gribēju pateikt.